Sveiks, dargo skatītāji! Esmu Edgars Andersons, ja vēl nezinu mani, būs šī gada Saldus Līvan mājas spēļu runas vīrs. Cilvēks, kas stāv aiz visiem atbalstītājiem. Šis gads Saldum ir īpašs. Īpašs ir tas ar to, jo Saldu atgriežas lielais futbols. Saldus Līvan šogad spēlēs pirmajā līgā. Bet ne tikai ar to, šis gads Saldum ir īpašs. Atgriežas Līvan runā un atgriežas vēl kāds. Tas ir spēlētājs, kurš ilgus gadus spēlējis Latvijas augstākajā līmenī virslīgā, pabijis arī Īrijas augstākajā līgā, spēlējis Vācijā un, kas svarīgi, aizvadījis 13 spēles Latvijas Nacionālās valsts vienības sastāvā. Dāmas kungi, neviens cits kā Gins Reimanis. Sveiks! Sveiki! Nu, klausies, kā jūties vispār? Nu, tādas sajūtas ir divējādas. Vienkārši tikko, kā vēl pagājušajā gadā spēlēju virslīgā un zinkā, visu profesionāli. Un tagad bija jāpieņem dzīvē lēmums. Un esmu priecīgs, kad es spēršu to soles. Un arī priecīgs, kad tas ir Saldus sāksmā to, kad es atgriežos mājās. Jā. Klausies, darām tā, iesim caur tavu, pastāstīšu, kā mēs darām. Okay. Iesim caur tavu karjeru, palēnām, gadījumā. Jā, esmu uzdevis kaut kādu jautājumu, kas baigi nepatīk, vai arī pieņemsim tu runā un kaut kas nesanāk. Droši, mēs varam spiešu šeit. Tādā veidā mēs parādām, kad ir neērts moments. Aha, jā, labi. Droši to varam izmantot, jo arī man ir neliels satraukums ar tevi runāt, godīgi teikšu, tāpēc tas varētu nostrādāt diezgan labi. Jā, tas, ko es gribēju uzreiz pajautāt, kā tev vispār ir intervijas? Tev patika intervijas? Nu, ko, ja vajag, tā vajag, tad var parunāt. Jūti vispār satraukumu tādu? Nu, praktiski nē. Praktiski nē, bet kā tev vispār ir pirms spēlēm kaut kāds satraukums? Nu, varbūt bērnībā bija, bet tagad nav vispār tādu satraukumu. Tā ir rituāli? Sen jau, nē. Bet tā tam neticē? Nē, vienkārši ej un spēlē. Nu jā. Klausies, skatījos, to informāciju, ko esmu ievācis, tas ir internetā plašumos atrodama informācija. Mm-hmm. Un tad to esmu visu aplicis apkārt. Bļauj, ja kaut ko saka nepareizi, vai arī, visdrīzāk nebļauj, pastāsti vienkārši, kā ir īstenībā. Jā? Mm-hmm. Atgriezīsimies uz pašu sākumu. Cik reāli gadi ir pagājuši, kad tu pēdējo reizi trenējies vai spēlēji Saldu? Tā, pēdējo reizi bija, sanāk, 16 gados, laikam, jā. 16 gados spēlēju, tā bija otrā līga, laikam. Tas ir, cik tas sanāk, 19 gadu apakaļ. Varētu būt, kad es pa vienu, plus mīnus viens gads kļūdos, bet jā, 19 gadus apakaļ. Tad tev bija... Tā man bija 16 gadi. 16, jā, vai 15 gadi. 15 laikam. Wikipēdijā atrodam tādu informāciju, ka tu jaunatni pavadīji futbola klubā Viola. Tas bija, no 14 gadiem es sāku braukāt uz Saldus uz Jelgavu. Jā. Uz Jelgavu. Staki, šī brīža izlases treneris Dainis. Mm-hmm. Viņš ir tavs vienaudzis? Pareizi? Nu, praktiski jā. Praktiski jā. Es vienkārši atceros, kad es biju maziņš, tad bija jau FK Viola un Dainis jau bija treneris. Mm-hmm. Tad jautājums ir, kad tu trenējies, Dainis bija komandā? Viņš bija treneris. Viņš bija arī treneris. Viņš bija treneris, jā. Bija vienaudzis treneris. Jā. Kā bija vispār tā situācija, kad tev vienaudzis ir treneris? Ir tīpaši tajā pusaudžu vecumā, kad... Bija dīvaini, zin kā, tāpēc, kad... It kā viņš bija, zināja, ka viņš bija vienaudzis, bet tajā pašā laikā viņš bija jau reāli 10-15 gadus vecāks jau. Vismaz tā. Mm-hmm. Nobriedis vairāk. Jā, nobriedis tā. Tā arī es viņu uztvēru, zin kā, nevis kā vienaudzis, bet kā treneri. Mm-hmm. Labi, pabeidz, tā kā jauniešu gadi pabeidzās, sakoja jau profesionālā karjera. Nu, tā varam teikt, jo tu pārgāji uz pieaugušo futbolu, kas bija no sākuma Jelgava. Ja? Nu, praktiski jau vismā šeit Saldu jau 14 gados. Tas bija otrā līga. Pirmā līga bija. Pirmajā līgā tas bija. Pirmā līga, jā, un pie Agra Bandoļa. Spēlēt es vēl nevarēju.
Bet es trenējos ar pirmo līgu, te bija. Un tas tikai bija viss, ko es darīju, trenējos. Un bumbas padevu viņiem vēl. Un kā tas sanāk, pēc tam rakstīts ir pieejama informācija, ka tu pārgāji uzreiz uz Ventspili no Jelgavas? No Jelgavas uz Ventspili, jā. Tad sanāca tā, kad es vidusskolu pabeidzu. Pēc vidusskolas, pēc divām dienām uzreiz pārvācos uz Jelgavu. Iestājos augstskolā. Jelgavā? Jelgavā, jā. Un ziemā pārgāju uz Ventspili. Kā tas ir? Tev sanāk, tur bija 19 gadi? Ne, tas bija 19, 18, jā. 19 gadi. No 18 gadi bija. Kā ir? Tādām jaunam Džekam, tomēr Ventspils tajā laikā jau bija nu, tā kā vadošais klubs Latvijā. Un tad tur sanāk, arī bija līgums, jā? Nu, es noslēdzu, jā, pirmo profesionālo Tas bija pirmais profesionālais. Jā. Ir noslēpums, cik reāli viņš bija liels? Toreiz bija, man bija 150 lati laikam. Tas maz plus, zem minimālās. Plus dzīvoklis un plus ēdināšana trīsreiz dienā vai divreiz dienā un prēmijas bija. Nu, pa lielam, jā, tur tāpatām sanāca. Nu, kaut kādi dažreiz mēnešos bija 400 lati mēnesī. Nu, man viss bija atmaksāts arī, tā kā, nu, bija labi tā. Nu, to sanāk, vienkārši to naudiņu, kas bija tā kā samaksāts, to tu paliki vienkārši malā tādā veidā nu, arī kaut kā. Nu, es viņu nepaliku malā, tāpēc, kad es neesmu mācējis palikt malā nekad. Nu, skaidrs. Bet kā tas ir? Tu jauns džeksēs Ventspilī, un pēc oficiālās to, ko es atradu informācijas, tev bija nula oficiālas spēles. Tas bija, nu jā, tas bija pie pirmās komandas, neviena spēle nenospēlēja. Es uz bankas sēdēju. Nu, bet kā tas ir tik jaunam džekam, kad tevi nu, noliek malā un tev pat nedod nevienu nekad iespēju? Kā emocionāli vispār, nu, psiholoģiski? Tur īsumā pa lielam jau viss bija ātri, kā tur notikās. Es aizgāju uz Ventspili, es pusgadu nospēlēju pie dublēriem un man paņēma pie pirmās komandas. Praktiski no dublēriem arī pirmo paņēma uz turiem. Mm-hmm. Bet tajā dienā, kad man izsauca uz lielo komandu, es... Protams, fanātiķis aizgāja vēl uz dublēru treniņu no rīta un satraumējos. Mm. Un ģipsi ielika kāju un visu. Un tad vēl bija uz diviem mēnešiem jāatliek. Un tad beigās tikai jā, uz sezonas beigām. Tad es pieslēdzos tai pirmajai komandai, trenējos. Un lielākais, ko es uzspēju, jā, uz soliņu pasēdēt. Un tālāk tev sakoja 4 sezonas. Tālāk jau bija Rēzekne, Dižonagos, ja? Tad jā. Jelgava, Jūrmala un tad futbola klubs Rīga. Aha. Nu, varbūt daudziem varētu likties interesantas Dižonaga, tas, jo nu, daudz nezin, kas ir Dižonaga. Tie, kas varbūt nav sakojuši līdzi, kas pēc tam bija Blāzma, tur, jā. Un tā tālāk, kā tur attīstījās, un iespējams tur bija savas intrigas apakšā, iespējams tam tās visas. Mm. Bet es gribēju parunāt tieši par futbola klubu Rīga. Pirmkārt, nu vispār, kāpēc tu aizgāji tieši uz futbola klubu Rīgu, tu atceries? Nu jā, tad sanāca tā, ka es pēc Ventspils, es lauzu līgumu viņiem tajā gadā, kad es parakstīju Rīgu. Kā tu sanāk, īrē bija iepriekš tajos pārējos? Es biju, jā, uz Dižonagiem es biju īrē, man izīrēja, bet tas arī bija tikai pozitīvi, jo pirmkārt man bija spēļu praks, 90 minūtes virslīgā visu laiku. Un nu, vasarā tur sākās problēmas finansiālas. Es aizbraucu atpakaļ uz Ventspili, tur atkal dublieri. Tur dublieri, jā, un nu, tad mēs lauzām līgumu, atgriezos Jelgavā. Un pussezonu nospēlēju Jelgavā. Nākošo ziemu atkal sāk Jelgavā un vasarā uz Jūrmalu aizgāju. Un tad man bija laba pussezona. Un pēc pussezonas man tad arī bija piedāvājumi. Es biju arī Skonto, un Skonto gribēja arī Pols Ešords tajā laikā bija treneris. Un aizbraucu uz divām nedēļām laikam pie viņiem patrenēties. Tad arī esmu, tas bija brīdis, kad Marijāns Pahars atgriezās Latvijā, un viņš arī Skonto bija zīmīgi vispār. Un tajā, pa to visu laiku Rīgu visu laiku interesējās, viņi visu laiku gribēja, lai es spēlēju pie viņiem. Nu, beigās vienkārši
Es izvēlējos Rīgu, tāpēc, kad tur man nu, likās, ka tur būs vēl lielāks spēļu laiks. Nu, spēlē tas faktors. Nu, to, cik es atceros, ka Viblokus Rīga visu laiku tur dzīvojās papakšu, nu, pa vidu papakšu, un tad vienā sezonā viņi baigi uzlidoja gaisā. Tā bija tieši tā iepriekšējā sezona, kad viņi bronzu izcīnīja. Tas jā. Arī nospēlēja tajā, kad likās, ka tā komanda viņi iet uz priekšu. Nu, ja tā tur tīri bija tāds cilvēciskais faktors, atceros, tās divas nedēļas aizbrauc, man vienkārši nepatikās tā, nu, vispār viss, kā tur notiekās, kā par cilvēkiem attiecās, un tā attieks man nepatikās, kaut kas man nepatikās mm-hmm. tur, un praktiski man īsmā būtu vienalga, cik viņi tur kaut to divreiz lielāku algu būtu devušas, es nebūtu tur palicies, tāpēc, kad, nu, man svarīgi, lai es tur labi jūtos arī. Mm-hmm. Un labi, par Rīgu es neko nezināju, bet es zināju, ka tur es tiešām zināju, kas tur ir, un man vienkārši tur nepatikās. Un Rīga bija ļoti interesēti, un tāpēc arī pieņēmu lēmumu uz Rīgu pārcelties. Kā vispār beidzās tajā Rīgā? Tur, nu, saprotu, ka tur bija tās finansiālās problēmas pašam klubam. Toreiz, kā tur bija kaut kāds darba likums, kas aizstāvē spēlētājs? Jā, tur bija kaut kāda informācija vienkārši, ka daudz arī tā arī palika, pieņemsim, bez apmaksas. Nu, tur, jā, mēs tur iesniedzām un mēs dabūjām apakaļ. Protams, dabu, ne visu summu, jā, bet dabūjām apakaļ. Tā kā tur, es nezinu, vai visi dabūja, bet nu, katrā ziņā es dabūju. Mm-hmm. Visu naudu es nedabūju apakaļ, bet nu, kaut kāds cik bija. 50% laikam no tā visa es dabūju apakaļ. Un tu vismaz kaut ko? Nē, nu jā, es priecīgs biju, ka vismaz kaut ko, jo es to nav dabūju pēc trījiem gadiem laikam. Oj. Pēc vai diviem, un tak tieši pirms kāzām es to nav dabūju, tikai es precējos. Tā bija ideja. Jā, un es dabūju to naudu apakaļ, un tas bija... Kāz dāvan. Jā, tas bija baigi tā. Nu, klausies, pēc futbola klubu Rīga, tur sakoja Īri. Tur jā. Sakoja Īri, gribēju pajautāt, nu, kas tad bija tas, kāpēc tieši Īri? Es saprotu to, ka pirms Īrijas bija Spānija. Spānijas jā. Variants. Mm-hmm. Varbūt jā, no sākuma vispār pastāvot par Spāniju. Kas, kā vispār nonāca līdz Spānijai. Un, ja var atklāt arī vārdus, kas tad bija tie īstie klubi, kas, nu? Tur bija interesanti, jo mans brālis dzīvo Īrijā, viņš jau vairākas gadus. Mm-hmm. Viņš mums laika teica, vai brauc uz tejiem, ko tu tur Latvijā. Ņemies, brauc uz Īriju spēlē. Un tad mums bija Eiropas kausa, vai tas bija Intertoto laikam tajā laikā saucās, mums bija tieši tas spēle. Bohemians, jā. Un uz to spēli viņš sarunāja, atnāca skauts. Viņš paskatījās un uzreiz, jā, man piedāvāja, viņi bija interesēti un braukt bija Cork City. Cork City, tas no sākuma klubs. Un sanāca tā, kad es tur aizbraucu un tur kaut kas ar papīriem, ar dokumentiem, ar transfēriem, kaut ko nokavēju un pa lielam es paliku bez kluba arī. Es aizgāju no Rīgas un es paliku vispār bez kluba, bez nekā. Un, nu jā, tad arī bija laiks, kad dabūju iet strādāt, arī brālim palīdzēt, strojkā. Tas ir Īrijā. Tas ir Īrijā, jā, reāli pirmo reizi dabūju strādāt arī bārā. Činčiks lasīt un grīdas laucīt un kad trīs nedēļas laikam es tur pastrādāju un pa starpam man bija vēl man tur tas skauts, lai es nebūtu bez spēļas praks, tur bija brāls dzīvo Longfordā, Dublinā tur bija komanda, kas man maksāja, lai es vienreiz nedēļā aizbraucu uz Dublinu, viņi man samaksāja 150 kas tur bija eiro laikam tajā laikā bija. Mm-hmm. Un es aizbraucu tur, uzspēlēju vienkārši spēli pie viņiem, arī Sandē līgā kaut kādā. Un tā es arī tur dzīvojos reāli pusgadu, plus vēl nu, vien brīdi arī sapratu, jā, nu, kaut kas ir jādara, jo es sapazinos ar amerikāni, Natanēla Veisu, kurš tagad ir sapcīt, jā, Bundeslīgā treners Nürnbergā. Un viņš man teica, davai, tad nu, man ir aģents pazīstams Spānijā, es tev izkārtošu.
Nu, tā kā, zin kā, brālim naudu negribējās prasīt, saka, nu, kaut kā tā nauda jādabū, lai tiktu uz to Spāniju. Nu, un gāja strādāt, bet, nu, pēc trīs nedēļām sapratu, jā, kad es labāk 24 stundas dienā trenējos, skrienu, kaut ko daru un spēlēju, nekā es, nu, no reāli tur bija tā, kad piekdienas strādāju līdz 4 rītā, aizēju mājā, paņem somu, braucu uz Dublinu, 2 vai 3 stundas, nospēlēju spēli, braucu mājās. Nu, atkal, sestdien tas pats, jā, nu tā. Un tad trīs nedēļas tā padzīvoju, un tad es tā apsēdos, domāju, nē, es labāk gribu spēlēt futbolu. Mm-hmm. Nu, un tad sanāca, jā, ka man to Spānijas aģentu, un es aizlidoju uz Spāniju. Decembrī Ziemassvētkos uzreiz uz trešo līgu, bija uz Maljorku, Atletico Baleares saucās komanda. Mm-hmm. Jau viņiem tur trenējos, jau visi jau domāju, jau, ka palikšos jau, un tad sanāca, ka viena nedēļa pirms tur transfers varās ciet, aģents uzmanīja pateica, ka ir variants Real Betis. Nu, tie piedāvā līgumu, tie Atletico Baleares vai Real Betis. Nu, un tad es... Bet savu nekas garantēts nebija? Tur nu, nebija nekas garantēts, bet, nu, zin kā, es domāju, nu, ja es šito palēdīšu garām, nu, tad, jā. nu, vienalga, nu, es aizbraucu. Un, jā, tur pabiju pie otrās komandas, un arī, kā jau, zin kā, futbolā, visādi, kā vienmēr kaut kas nobrūk pēdējā sekundes simdeļā, un viss, nu, tur es arī nepaliku. Tas variants trešā līga arī beidzās, nu, jo tur viss ciet ir, vai viņi tur spēlētāji kādu citu dabūja. Nu, un viss, un dabūja braukt apakaļ uz Īriju. Lidoja apakaļ uz Īriju, un tur arī bija interesanti. Un tas aģents uzreiz, es aizbraucu uz Cork City. Uh-huh. Cork City, ja tur priekšā jau bija Roberts Mežeckis, tas bija ģene, kas viņš bija tagad izlasē, viņš bija menedžers. Menedžers. Viņš bija. Un Silagailes arī priekšā, nu un tad tur arī viena spēle kaut kāda tur iemet laukumā, tur pu, nē, nedaru šito, es nedaru, tie divi palikās. Jā, nu visi es aizbraucu projām. Tad tas aģents zvans saka, ir vēl viena komanda, tur bija, es aizmirsu, kā viņi tagad arī spēlē vēl virslīgā. Nu, saka, vai atbrauc uz treniņu. Nu, labi, iesēžos mašīnā, aizbrauc, tur vispār tāds ritīgais. Zini, tāda filma bija Friday Night Lights, tur, ka piebrauca mašīnām un prožektoriem tur. Nezinu tādu filmu. Nu, tāda filma, tur bija amerikāņu futbols. Nu, tur arī, zini, kā treniņš, tur pļava, tur piebrauc šitas te tāda mašīna, uzliek fanārs un aiziet trenējās tur. Tur vienkārši ritīgie kurņu rakumi tur. Notrenējos to treniņu, viņi piedāvāja tur palikt, es domāju, nē, šito es toču, nu, es nevaru, nu, viss, es, zin kā, es saku, viss, nu, jā, es domāju, nu, viss, es braucu mājā apakaļ, braukšu apakaļ uz Latviju, es jau cik jau pusgadi jau reāli tur kaut ko cīnos, mocos, daros, nu, un tad pēc 2 vai 3 dienām mēs tur vēl pie brāļa dzīvoju, jau domāju, viss, lietām braukšu mājā, zvana aģents, brauc uz St. Patrick's. St. Patrick's grib tev redzēt. Atbrauc. Divas dienas notrenējas, viena spēle nospēlē. Nu, un tad tas notikās vienkārši vienā mirklī. Divi treniņi, viena spēle, kontrakts. Viss. Mm-hmm. Un tad es tur pusgadu tur mocījos, tur ņēmos, darījos. Un... Bet nu, kontrakta vērtībā atmaksājās tas hustles, ko tu pirms tam nē, nu, nav jau runa pa cipariem. Arī nekad nav bijusi manā karjerā pa cipariem. Tas bija vienkārši spēlēt. Beidzot spēlēt. Tur tas līmenis diezgan, nu, es neteikšu, ka viņš ir... Nu, augsts, bet savādāks, viss tur ir skatītāji, viss tas vispār apkārt ap futbolu, tur jau, nu, tāds tā kā lielais mm-hmm. futbols jau. Un tā kā jā, parakstīju trīs dienās, paldies Dievam, es vienkārši parakstīju kontraktu. Bet, nu, diezgan ātri, diemžēl,
diemžēl tev tur nācās savainojumi noķert. Tur bija ātri. Pastāst, kas tev tieši bija, kas tev toreiz notika? Tā bija tā, ka pirmkārt, nu es tagad analizēju, vienkārši pēc tam domāju apakaļ, pirmkārt es nebiju atpūties. Tas nu, viss stress pusgada gan jau stress, savākās kopā. Stress viss kopā, jā, tas viss ietekmē, zin kā, jauns kontrakts, tur viss jau it kā viss labi tur bija, bet nu tad uznāc, zin tā, kaut kāda bedra, nezinu, jo es nu atpūties es nebiju vispār, nu es kā spēlēju, tad sanāca gadu bez pauzes, visu laiku, vispār bez jebkādas pauzes, visu laiku kaut ko darīja, kaut kas. Nu, un tad sanāca, jā, ka spēlē bišķīt kaut ko. Sanāca tajā dienā vēl, es no rīta piecēlos un man zobs sāpēja. Un es zvanu tur tam, mums bija tāds, kas apsaimnieko, nu, kas rūpējas pa leģionāriem. Es zvanu, es saku, nu, es nevaru spēlēt, man sāp. Un viņš man tur aizved un precāp tabletes kaut kādas es nopirku, un tad es izgāju uz tām precāp tabletēm spēlēt, un jā, un sanāca tā, ka cels atraumēja. Cels atraumēja, nu un tad praktiski jā, no tā brīža divas gadus nebija, nu nespēlēja oficiālas spēles. Bet kā bija, kā tas notika? Tev uzreiz tik lauks līgums vai arī īri tomēr likat kaut kādas cerības uz tevi un turpināja kaut kā Nē, nu bija tā, ka jā, mēs ārstējāmies, bet tur tā medicīna un, protams, nu labi, teiksim tā, ka man paši tas gribas spēks vienkārši nevietā bija un es sasteidzu visu samocību vēl vairāk tur un zin kā, man saka tur divas tur mēnesis. Es vienu nedēļu, nu, tas gribas spēks man vienmēr ir pa lielam ir palīdzējis un ir traucējis. Nu, diezgan daudz sāpes nodarījis arī karjerā, tāpēc, kad nu, ar galvu nedomā pārāk daudz gribu un tāpēc arī tā sanāca. Nu, sanāca beigās, ka tu nospēlēji divas oficiālas spēles, bet... Un tad es tur vienkārši trenējos, es mēģināju tikt apakaļ, tad vēl pa vidam. Pirkstu salauzu vēl, arī smieklīgi bija. Es tev tik apakaļ ar to celi, jau arī pusklibojot, tur sāpēja, protams, gāja spēlēt vienalga, trenēties. Un bija mums tāds spēlētājs viens tāds ļoti tāds kaulēns, vispār neviens muskulīts, zin kā, priekš īrijas, tur viss tāds būdīgi. Un es vienmēr saku, nu, zin kā, tur jokojoties, saku, davai aizies uz treniņa zāli, kur tas staigā visu laiku, zin kā, tāds, aizie pakačājies. Un treniņā vienkārši sanāca tā kaut kā treniņa epizode un šitas laikam pirksts bija. Un treniņa epizode pret viņu tieši spēlēja un pret viņu iespieda pirkstu viņam krūtīs un salauz pirkstu. Un tas pēc tam... Karma. Viņš pēc tam rādu šitā manis laika. Viņš rāda šitā. Tur. Bet jā, tā. Tas smieklīgi sanāca. Nu, nē, es salauzu pirkstu vēl, un tad es tur reāli nomocījos visu gadu, bet, nu, zin kā, es negribēju vairs braukt uz Latviju, tāpēc, kad, nu, gribējās pirmkārt saņemt tas, kas man kontraktā ir paredzēts, visu naudu, jo viņi tur gribēja, nu, viņi gribēja laust, jā, un izmaksāt tur pa kaut kādiem dažiem mēnešiem, bet, nu, nu, pa lielam es domāju, nu, ko es tur Latvijā, ko es braukšu tur, nu, te man ir treniņa process. Tā es tur nodzīvoju līdz sezonas beigām, tad savāc mans un uz redzēšanos. Kas ir zīmīgi to, ka tu tur tomēr uzspēlēji arī pret kaut ko spēcīgu? Jā. Nu, okay, tā ir dublēra komanda, bet tomēr pret Chelsea uzspēlēji. Jā, tā bija. Rūva ārtus nebija redzējis, starp citu. Vācot informāciju redzēju. Bija baigi ātrais. Iebukstī. Nu, nē, tu neiebukstī. Normālas pretkustību paņēma. Diezgan nu, forši. Bija... Bet tu vispār atceries kādu, kas bija tajā dienā Chelsea uz laukumu? Es tagad īsumā tā nevarētu pateikt, bet bija spēlētāji divi, kas pēc tam spēlēja. Un, starp citu, no mūsu komandas arī bija, kas Vestkamā pēc tam. Pēc tās sezonas viņu Vestkam nopirka un viņš Vestkamā spēlē. Ir tā, ka tajā dienā pastījos visus spēlētājus caur to sarakstu. Pārsvarā visi spēlēja Anglijas čempionšipā Liga One. Tā čempionšipa arī labs līmenis ir, bet tajā pašā laikā tur laukumā bija Patriks Van Aanholts.
Izsaka kaut kas? Melnā Dainēs, jā? Ja? Nīderlandē 10 spēles bijis. Nīderlandes izlases sastāvā. Tajā spēlē Paulo Ferreira, kas īstenībā ir, man liekas, ka viszināmākais vārds no viņiem visiem. Mm-hmm. Viņam ir pāris 130 spēles, man liekas, Chelsea bija, un ir 62 spēles Portugāles izlases sastāvā. Vēl bija Fabio Borini, kas ir daudz spēlējis AC Milan Liverpoolā. Nu, tur bija diezgan un Jakobo Sala, kam ir milzīga pieredze arī A-sērijā. Tā kā, lai gan dublieri, sanāca nu, tev tur... uzspēlēt pret normāliem džekiem. Bet tas jau tad īsumā, zin, kā bija, tas bija tas periods, kad man praktiski bija vienalga, pret ko spēlēt. Es domāju, nu, man galīgi vienalga, es vienkārši nospēlēšu spēli, jo man jau, es jau biju tā noguris no tā visa. Es vienkārši gāju un spēlēju tur pat tiem uzvārdiem īpaši tā, nu, pēc tam pat īstenībā neskatījos. Mm-hmm. Bet tas ir ļoti labi, man liekas, ka tas ir svarīgi, ir īpaši Latvijā spēlētājiem, tas ir mans viedoklis, kas iespējams ir bijis arī traucēklis, pakomentēju, ja kļūdos, ka Latvijas izlasē, kad iespējams no tiem vārdiem mēs nobīstamies un nolaižam sev zemāk uzreiz pirms pašas spēles, labojiet, ja es kļūdos, tu esi bijis izlasē. Nē, nu... Tu man zini. Praktiski tā nav bijis, bet nu, varbūt kādam ir. Jā, bet tas ir ļoti labi, kad neskatās uz vārdiem. Bet vēlreiz pirīs futbolu, tu jau iezīmē to, ka tu tur sajūti to atmosfēru. Nu, kā tas ir? Kā tas ir vispār no rīta pirms spēles izai ārā? Tu jau jūti, ka tajā pilsētā jau ir tā, nu, ka ceļās augšā, tu vakarā būs spēle, kad tu jūti jau visu dienu, un tad tu izēji laukumā vakarā, un tur ir tās svinības. Nu jā, es dzīvoju, mums vēl tāds, San Patriks ir viņiem Inčiko rajons, ir tāds, nu, kur viņi, kur tas Inčiko skaitās, mm-hmm. un tur jā, kad pirmkārt jau, kad tu nu, ej pa ielu, tev nu, uzreiz, zin kā, tur nāk klāt, tur, nu, tā, interesējās mm-hmm. cilvēki, viņi tur dzīvo to futbolu. Visur plakāti izziņots, visi gatavojās tai spēlei. Un, nu jā, pats svarīgākais, ka tā spēle bija zem prožektoriem, zin kā. Tas uzreiz efekts. Nu, tas ir savādāk uzreiz, ka tu piekdienās parasti bija spēles, un tur piekdienās uzreiz jau tur jūti, zin kā, prožektori, mm-hmm. visi tur cilvēki, tur šitie... ar zirgiem tur jāju un tur fani un labi nebija daudz, bet nu tie stadioni bija tādi kompakti un tur un futbolam jā, piemēroti. Un futbolam piemēroti nebija lieli, bet tur bija aizpildīti un viss apkārt un tas zin kā radītu atmosfēru visu. Tas Latvijā ļoti. Nu jā, tas mums pietrūks, bet nu tur jau kultūra ir. Tas tā ir kultūra. Jā, bet tajā pašā laikā jocīgi ir vienmēr domājot. Ir jā dzīvo daudz cilvēku, vai ne? Jā. Izlases spēles, lielie stadioni, pārpildīt vienmēr. Bet tajā pašā laikā, tomēr uz tiem čempionātu spēlēm, viņiem tomēr ir, ok, nu ir, tu saki, maz, skaļi, forši, visi, bet tā tie ir kaut kādi 2 līdz 5 tūkstoši. 5, laikam, nu, pats maksimālais. Nu, ir pa 10, ir 10 arī. Šamroksam. Jā, viņiem ir arī tik daudz, jā. Nu, viņiem arī, jā. Jā, vienkārši man vienmēr licēs jocīja, kad viņiem ir vietējais čempionāts, tomēr viņš nav tādos augstumos. Tas līmenis kopīgais, viņš tomēr nav augstumos. Es skatāmies, kā viņš kotējās Eiropā. Nu, jā. Tu esi bijis tur, kas ir varbūt tas iemesls, ko tu novēroji, kāpēc? Nu, pirmkārt jau, ka tur zin, viņi tur visi, viņi tur cīnās visi, pirmkārt tas ir. Viņiem ir visu laiku tā spēle tāda agresīva. Nē, nevis par spēles stilu tieši, es domāju, bet kāpēc tas čempionāts viņš nav? Kāpēc nav augsts? Jā, pirmkārt jau tāpēc, kad viņi jau pārsvarā tur 15-16 gados talantīgākie puikas brauc uz Angliju. Mm-hmm. Uz Skotiju viņi vienkārši brauc projām. Nu, un tas arī tas iemesls. Bet federācija nav interesēta, tā kā viņus turēt? Es īsumā tik daudz nezinu, bet, nu, protams, ka tie spēlētāji, viņi grib braukt uz Angliju. Un īrija nebūs kā Anglija, nu, es domāju, nekad. Nu jā, bet vienkārši, es domāju, ja ir tev iespēja pacelt savu vietējo čempionātu vai aizbraukt uz Anglijas to pašu 3.-4. līgu, tad... Nu, bet nu, viņiem nu, varbūt nav ieinteresēti, es nezinu, man nav nejausmas, bet es zinu to, ka tur 16 gados puikas, 15, viņi brauc projām uz akadēmiju, uz Anglijām.
Pa Īriju, bet nost no futbola bišķi. Mm-hmm. Aleksandrs Samoilovs, zini? Jā. Pazīsti personīgi? Nē. Nē. Bet tu jau iespējams ieraudzīji, bet šī bilde. Jā. Nešķiet, ka viņš nozadz no tevis lauvas status. Prizvalējies, ka tu esi īstenībā tā lauva sportā. Jo arī nu, to, ko cilvēki saka, spēlētāji par tevi saka, kas spēlējuši tev kopā, ka tu arī esi vienmēr cīnītājs bijis. Un tāpēc, man liekas, šī bilde ir tāda kas iedod to lauvas tādu. Jā, jā. Tāds Simba. Līdzīgs ir frizūrs. Jā, bišķiņ vēl atpakaļ pie tā nepatīkamā trauma bija. Cik tās ir baumas vai cik tā ir patiesība, ka tad pēc traumas tu gribēji nu, likt tādu punktu karjerai? Un nu, praktiski jau pa lielam visi izņemot manu ģimeni. Teica, lai es arī beidzu spēlēt. Nu, vienīgais, kas man nu, bija, man mamma, tētis un nav brāļi. Tie bija vienīgie, plus man vēl Natans draugs un Artis Lazdiņš. Mm-hmm. Mani nu, tiešām tuvākie draugi, kas vēl teica, nu, nepadodās. Bet nu, pārsvarā tur tas medicīniskais slēdziens bija, jā, finito. Un viss tas vispār, jā. Kad nu, jābeidzīja visi, jo nu, tā trauma bija diezgan nopietna beigās. Biju pats savs vainas pēc ielaidus, un man tur beigās arī pārplīs gan krusti, gan mediālā saite, un, nu, protams, menisks. Nu, viss komplektā. Nu, viss nē, viena saite palikās vēl. Bet, nu, tās noturēja arī visu atpakaļ. Bet, nu jā, nu, tas moments es atceros, kur tas viss finiš bija. Nu tā, pavisam pabeidzās bija Rīgā. Es pie Jelgavas jau it kā parakstīju līgumu. Atbrauc atpakaļ. Jā, arī tur sāpēm celim čitāds izaugums bija vienalga, es tur spēlēju. Un pret Daugavpils spēlējām olimpiskajā. Un tur vienā epizodē vienkārši tā sanāca, ka kāja vispār bija tā 90 grādos uz leju un visi. Tad, jā. Bet tāpatām arī nu, prāts es tagad domāju, kur man bija. Es piecēlos, paņēmu ielikt to celu apakaļ. Nu, reāli tur vispār pārplīs. Nospēlēju līdz puslaika beigām un pateicu, ka vairs nevar. Un, zin kā, aizēt ģērbams, domāju, nu, viss būs kārtībā, zin kā, tur visi normāli. Uzpūtīs augsto. Uzpūtīs augsto, tur aizbrauc šitas te Samoilenko, doktors mums bija. Uh-huh. Un es aizbraucu uztaisīt to rezonansu, un viņš atnāk pie manis. Es saku, nu, dok, cik man ilgi tur. Viņš tā skatās uz mani. Viņš saka, Ginča, tur kaput ir, viņš saka. Es saku, kā tur? Nu, viņš saka, nu, tur viss tev nav vairs nekā gandrīz. Un jā, tad beigās izrādījās, jā, ka tur divas saites un menisks un operācija vajag. Operācija vajag, un tad bija nopietna arī operācija. Baigi sāpīgi īsumā pēc tam. Kaut divas nedēļas vispār, bet tā mocījos, jo tur, nu, tur diezgan nopietni, zin kā, tur visu to sastelēt kopā. Un man vēl tagad stāvēls, es tagad, cik es sanāku, 10 gadus nospēlē, jā, man skrūvu celī. Vēl joprojām, nu, mediālajai saitai palikās, es viņu neņēmu ārā. Un, paldies Dievam, man, zin kā, ir tas griba spēks, kas ir tikai, es saku, pateicoties Dievam, kad es vēl spēlēju, jo, nu, daudz ir, kas nu, vienkārši neturpināja. Protams, ja mēs ņemam Dāvis Bertrāns, tad tas ir vispār. Es nezinu, kā vispār to var izdarīt. Viņam trīsreiz laikam bija, ja? Nu, jā, tas ir. Viņam trīsreiz tas ir. Es nezinu, kā to var izdarīt, jo es zinu, kā ipēc, nu, man vienreiz bija. Nu, tas bija ļoti sarežģīti. Jā, bet sarežģīt. Šeit arī, īstenībā, pie tā arī var pieskarties. Protams, tas ir šausmīgi. Šausmīgi, kas Bertānam bija, šausmīgi, kas tev ir. Bet tur tā atšķirība, ka Bertānam bija apakšā, tomēr tur ir NBA, tur ir citas naudas, tur ir zinātne. Nu jā. Cik īstenībā, ja mēs pastamies, cik Latvijā ir tā sports un zinātne? Cik vietu? Oj, tas ir tā sāpīga tēma vispār. Es par to es domāju, zin kā.
Latvijā it kā prasa tos pašus standartus, zin kā, nu, mm-hmm. fiziskajā ziņā visā, bet nepadomā to, ka tur ir medicīna vispār kosmosā. A mums ir uz mildrināti mēs skrienam, vai nu, pats ko nopēr. Nu, tas ir, es īstumā dažreiz, kad es par to domāju, man es, nu, kā tas vispār var būt. Bet standarti tie paši, tev jāskrien tāpat ir. Tev ir jālec tāpat, tev jāspēlē tāpat, tev jātrenējas 30 dienā, bet tev iedod vienu mildrinātu un, nezinu, proteīnu kaut kādu vai aminoskābes. Bet to regulē tīri reāli klubs vai arī to nē, vajadzētu regulēt? Nē, nu, pa lielam to jāregulē klubam, es uzskatu. Augstākā līmenī to nevajadzētu būt nosacījumam kaut kādā? Nē, nu, labi, protams, federācijā, nu, izlasē, tur ir cits līmenis, tur ir viss nodrošināts, tur ir tā, kā tam ir jābūt reāli klubā. Nu, ja tik dienā mēs esam tomēr klubā? Jā, mēs esam klubā, vienkārši, nu, nepievērš uzmanību tam, nepievērš uzmanību, bet pēc tam pras, pa lielam izsūc visu, apakaļ to organismā neko neieliec. Nu, cik tu pats, jo te tas nostāja tāda, kāda bijusi visu laiku, kad, nu, tev pašam jārūpējās, ja, nu, pa to savu organismu, kas ir, es piekrītu, tā ir, bet, nu, Bet nu, tas jau ir ikdienišķās tagad darbībās. Jā, nu, tas ir necēr process. Necēr kolu, neēd burgers, tas, ne jau nu, jā, ārstēs. Nu, tas ir process, tā kā tur ir... Nu, okay, prom. Nu, varbūt, prom. ejam prom. ejam prom no traumas. ejam prom no tā. Pēc Jelgavas, jā, sakoja Greivsvalde. Kā tu vispār nonāci līdz tam, kad, nu, tu tomēr esi tā kā, nu, kvotojies ar to virslīgu? Mm-hmm. Un tad uz... Palabot. Piektā līga. Jā. Kā? Kur? Kāpēc? Kas tev vispār teica? Evo Ginča? Brauc tur. Nu, tas bija īsmā mans paša lēmums, tāpēc, kad es biju nospēlējis to pusi, nu, pēc traumas es biju reāli. Nu, pusi sezonu jau spēles nospēlējis. Gāju pie vadības, teicu, nu, kad, nu, arī attiecīgi atalgojumu vajag. Nu, zin, kā es jau nevaru te... Es spēlēju spēli no spēles, ja jūs man negribat neko maksāt. Un tad tur sanāca situācija, jā, kad viņi nebija tajā brīdī spējīgi to darīt. Un man bija aģents Vācijā, kas man uzreiz teica, ir ambicios klubs, Greifswald, kuriem ir mērķis tur, reāls, viņi tur piedāvā. Sanāca... 1500 eiro plus dzīvoklis, plus prēmijas, nu arī viss pa velti, un tās prēmijas bija laikam 100 eiro pa uzvaru, kaut kas tam līdz, mm-hmm. nu, vai pa punktu laikam bija, kaut kas tāds. Un piektā līga palīdzēja tur, nu, mans tas doma bija tā, nu, okei, okay, aizbraukšu pusgadu, jo, nu, pusgadu vinnēs uzreiz, mm-hmm. aiziet tālāk, nu, tur Vācijā mēģinās. Mm-hmm. Nu, tā arī bija. Aizbraucu uzreiz man uz līgumu uzreiz, starp citu ar Nakano Ryotaro kopā. Ja, zinu, jā. Nakano Ryotaro arī tur bija. Un mums tur bija nu, tāda spēcīga komanda ar uzdevumu. Bija labi spēlētāji, bija labs treners. Un Jelgavā kaut ko tur domāju, kaut ko tur... Nu, es vienkārši pieņēmu lēmumu un visu un vienkārši aizbraucu. Tāpat kā Pa lielam tāpat kā pirmajā reizē uz īrijas. Vienkārši sakrevāju kofers un aizbrauc projām. Jā, skatītājiem tie, kas varbūt domā, nu, uzreiz vēl kopā Greifswalde. Pirmkārt, kas tā tāda, vai ne? Mm-hmm. Tad ir piektā līga, nu, kas tas tāds vispār ir, vai ne? Bet tajā pašā laikā, nu, es pastījos atradu tavu veco Twitter, ko tu mm-hmm. vairs laikam nelieto. Nē, sen jau. Bet es skatos bildes, tur bija ar autobusiem, kādi jums tur bija. Jā. Atrada arī informāciju, saka, vai tā ir patiesa, ka Greifswalde stadionā ir 8000. Jā. Tas ir milzīgs stadions. Tas ir, nu, tur ir vairāk, viņš tā kā tāds standing places tur ir. Bet sēdvēt, nu jā, 8000, jā. Nu, jebkurā gadījumā, tā kā tas ir, tas nav miesta. Nu, lielākais cik bija mūsu spēle, bija 5000, bija pret Hansa Rostock, mums bija draudzības mm-hmm. spēle. Nu, tad bija arī čempionāta spēles, tur praktiski pusotrs tūkstots, bija arī trīs, kad atbrauc no Berlīnas komanda.
tad jau bija, nu, pilns jau. Mm-hmm. Tā kā tas līmenis arī nu, tur? Mums bija autobus komandai, bija savs medical staffs, sava aparatūra, nu, viss ultra, viss profesionāli. Tur nav jāiet uz slimnīcu, kaut kas jādara, tev viss tur ir uz vietas. Savākot kopā Greisvaldi, ir vēl viena lieta, kas te tagad, tas ir Līvon un Greisvaldis akadēmija. Tie, kas nezinu, palabo, ja kļūdos, Greisvaldis akadēmija piedara Krosu ģimenei? Nu, viņi nevis tā kā piedara, bet nu, viņi tur tā kā Krosi, viņi tur tagad, Rolands Kros ir tas tēvs, viņiem ir galvenais treners, un Štefans ir atbildīgs pa jaunatni. Tā kā, nu, praksis, jā, viņi to rulē. Tie, kas nezinu, Krosu, viens no Krosu. Viens no brāļiem. Brāļiem ir pasaulē, nu jā, ļoti zināms futbolists, kas spēlē arī šobrīd spēlē Madrid. Real Madrid, jā. Un otrs ir Felix, kurš Union Berlin. Jā, jā, jā. Tā kā jā, jā, un pastāst vispār. Tu jau iepriekš arī iemanējies, ka tev ir no Amerikas cilvēki zināms. Jā. Tu it kā šādā veidā esi kaut kur bišķiņ pabraukājis. Cik reāli tas kontaktu lokas jau beigās tajā Eiropas futbolā ir? Viņš arī apstājās pie šiem diviem cilvēkiem? Nē, vai arī, vai nē nu viņš ir tāds... lielam, ir diezgan liels. Ir, tagad arī Itālijā ir pazīstami, un no kuriem nu, labi čomi ir Austrālija, Amerika, tāpat Anglija un Īrija. Tur arī palikās draugi, kas arī strādā. Futbola saistīti Krievija, Vācija, protams, ne tikai Štefans Kros, bet arī Natans Veis. Un, nu, ir diezgan, bet plus ir tāds, ka es vienkārši māku valodu. Es māku valodu, man ir tekoši vācalodu, varbūt, nu, bišķi jāieietās, bet nu, tā es praktizēju katru nedēļu. Es sazvanos arī ar draugiem vai nu Vācijā vai pa angliski un tā kā es komunicēju tagad. Nu, tagad ir īpaši vairāk, jo nu, es sapratu, ka tas būs arī tas būs vajadzīgs. Pirmkārt, lai nu, attīstītu visu to mūsu, ko mēs esam ieplānojuši, jā, ko mēs ar Leivonu esam, tā kā, kas mums ir nolikts tajā plānā, tas viss būs vajadzīgs, tas viss būs noderīgs tālāk tiem puikām, kas izaugs. Spējas piegaļāt piemērus. Kas spēlēs, kad viņiem nebūs tā kā man, šitā jāmocās, kaut ko jāņemās, bet nu, reāli, ka viņiem jau varēs jau normāli pat cilvēcīgo izkārtot jau lietas. Kas ir ļoti nepieciešams, man liekas, īpaši tādā valstī kā Latvija, kas tomēr maziņa. Un uz tās futbola kartas varbūt. Nu jā, tā kā tur ir nu, tie kontakti, jā, svarīgi. Bet, nu, protams, kontakti viens ir, otrs ir kvalitāte to spēlētāju. Tā kā to arī nevar aizmirst. Pie kā jā, bet tajā pašā laikā, ja tie ir kontakti, tu vari braukt praktizēties, skatīties, paņemt labākās lietas un viņas nest uz šajiem. Nu, tas arī tas process, kā mēs tagad ejam. Es nezinu, vai to var stāstīt vai nevar. Bet, nu, viss noteikti. Ejam tālāk. Jaunums sākos. Jaunums sākos. Pēc tam Vācija beidzās, atgriezies atkal Jelgavā un kļuva par kapteini. Aizvadīja vairāk kā 100 spēles, izcīnīja Latvijas kausus. Trīs, ja? Nepareiz mani informācija. Bet nepareiz nosaucis. Bet izlaboja. Bet neizdevās kļūt par čempionu. To jau neizdevās, vēl neizdevās, varbūt, neko nevar zināt. Bet vispār, cik tev ir svarīgs, kā, nu, kā spēlētājiem, tu teici, kontrakti tev ir, tas nav svarīgākais, bet cik tev ir svarīgs trofejs? Trofejs, tas ir, protams, nu, tas ir tas pats galvenais, uz ko mēs ejam. Un protams, gribējās izcīnīt to čempionu titulu. Ko mēs varējām izdarīt, bet tas ir atkal, kad varēja, ja būtu tās, tad tā kā tā ir filozofija, bet nu, protams, ka ir svarīgi, gribējās, bet nu, es zinu to, kad es esmu izdarījis visu, lai to, nu, no savas puses izdarījis, nu,
nu, man nesanāca. Nu, tā kā nav pārmest sev. Man nav ko pārmest. Es nevaru neko sev pārmest, bet zinu, es izdarīšu visu. Nu, kas no manas ir atkarīgs? Gandarījums ir? Tā kā, nu, gandarījums ir, jā. Nezināju, īstenībā, pirms intervijas ir godīgi. Kā 18. Gadījumā. Gadā pievienojies klaipēdai. Jā. Tur vispār aizvadīja spēles? Nē. Kāpēc vispār tur bija tas tāds izbrauciens no Latvijas? Tas bija baigais, tas arī baigais stāsts. No īsumā pastāst, lūdzu. Īsumā bija tā. Ar Jelgavu nevienojāmies. Mm-hmm. Atkal īsumā sākās tas pats, kas pirms aizbrauc uz Vāciju. Arī kaut kas mēģināja, atnāca jauna vadība. Un, nu, sporta direktors, un nu, man likās, ka man sāk mānīt. Mm-hmm. Un, es vienmēr esmu godīgs bijis pret sevi, pret citiem. Un, ja māna, tas jau, nu, tad nu, mums vairs nav pa ceļam. Mm-hmm. Ja godīgi, tad godīgi. Un, nu, sākās kaut kāda mānīšana, kaut kāda sākās tur. Un es izdomāju visu, kad, nu, kad es negribu vienkārši palikties, ja tādas lietas notiekās. Un jā, uzpildēja klaipēdes variants. Aizbrauc, apstudījos, viss. Zin kā tajos iespēdos, jā, kaut kādus tur jādavai visu uzreiz dabūt to klubu. Aiziet, pirmoreiz aizbrauc. Tur treners bija tāds, nu, treners diezgan normāls. Man patikās tāds sakarīgs arī cilvēciskais faktors. Tur tas, tā komanda arī veidojās, tur tādi spēlētāji arī labi sāk piesaistīties, tādi kvalitatīvi, arī izlašu spēlētāji, nu, bijušie. Un pēc nedēļas aizbrauc jau parakstīja līgumu. Un tad sanāca tā, kad bija izlases spēle pret Dienvidu Koreju. Mm-hmm. Sanāca kaut kad janvārī, laikam es neatceros. Un es atbraucu atpakaļ, un tur es atbraucu, un tur saka, nu, jāpārslēdz līgumu esot. Es saku, kādu līgumu jāpārslēdz? Es jau noslēdzu līgumu, man ir līgums. Nu, nē, tur nodokļi, kaut ko tur, tas tur un tā. Es jau tajā laikā sapratu, ka, nu, pa lielam es to lēmumu biju pieņēmis ātri, neapdomājot vispār, ko es daru, jo ģimene paliek Latvijā. Man ir divas meitas, un tas ir pa lielam man svarīgākais ģimene. Un es tādā kaut kādā skrējienā kaut ko tur izdomāju ātri, jā, tur piekrist. Un viss saka līgumu. Es saku, neko neparakstīšu, man ir līgums jau. Viņi saka, nē, nu atnāc uz ofisu, mēs tev iedosim to jauno līgumu. Es paņem to jaunu, viņi tur mēģina, man tur piespiest, davai paraksti tur viss. Es saku, nē, davai aiziešu mājā, izlasīšu. Aizsūtīšu advokātam. Es aizēju mājās. Nevajadzēja pat advokātam sūtīt. Jā, un domāju, ko es te vispār daru, zini kā. Man ģimene tur ir, es esmu kaut kādā klaipēdā Lietuvā. Priekš kam tev tas vispār ir vajadzīgs? Es uzreiz sāku skatīties to kontraktu. Tā, nu, kur es varu, jo, nu, parakstīs, tad es esmu. Sazvanīju cilvēks, kas man palīdzēja uzreiz. Atradām punktus. Sapratām, kā apiet to sistēmu, nu, jo pa lielam viņam piedāvāja citu līgumu. Es nezinu, vai viņi bija sajaukuši tur ciparus, vārdus pāris, kas uzreiz, zin kā, viss maina to būtību līgumam. Un paldies Dievam uz to pamatu, es varēju vienkārši... Izbraukt. Es braucu prom. Nākšajā dienā es zvanu trenerim no rīta, saku, es viss, es braucu mājās. Nu, uz redzēšanos, viss, es braucu mājā pie ģimenes, man vienalga. Tas bija 14. Februārs īsumā. Es saku, es braucu mājā pie sievas, man galīgi vienalga visi. Tev līgums, saku, man galīgi vienalga ir, man, es braucu mājās. Es saku, tur tāda lieta, man jābūt pie ģimenes, jo, zin kā, tur sākās arī, nu, pa lielam, es sāku just, ka, nu, ka sieva arī, nu, pieņem to lēmumu, divas meitas mājā, viena vēl bija maziņa, otra jā lielāka, un nu, es jūtu, ka tur nu, sākās reāli, nu, ka nebūs labi. Un tad vienkārši bija tas lēmums, ka man bija vienkārši vienalga. Kaut vai man, nezinu, pateikt, ka visu tu var beigt spēlēt, tas arī būtu beidzis spēlēt. Tad, nu,
Jo es sapratu, nu, visi es sapratu, man jābrauc mājās, es, vairs, nu, es nevaru te būt. Nu, viss, sakarvāju koferis, pateicu trenerim, man jābrauc mājās, man, es esmu vajadzīgs ģimenei un viss. Un es braucu pa ceļam, zvana prezidents, a prezidents Žuļiks rītīgais ir. Nu, tāds bandīts kaut kāds tur izrādās. Nu, Klaipēdā vispār, man liekas, ir... Nu, es to nezināju, jā, un tas man saka, kur tu brauks, neko nebrauks, tev ir līgums. A viņiem, zin kā, izlases spēlētājs vienīgais tajā. Tur procents arī, mēs tur uz tevīm tur sponsori, zin kā, nu, uz tevīm būvējam to komandu, tur tā. Es saku, nu, sorry, mani jābrauc, laužam līgumu, jūs tur darat, ko gribat, viss, es braucu mājās. Jūs man, jo es viņam saku arī, jūs man devāt to kontraktu, jūs man mēģināt apmānīt. Jūs mēģināt apmānīt, tā neies, nu, uz to pamatu es ņēmu, bet pa lielam dēļ ģimenes es braucu mājās, bet, nu, pamats man bija arī. Juridiskais tev vajadzēja, juridiskais protams. Man bija, juridiskais bija, tā kā, brauc mājā, 6 kilometrs ticis, tas zvan, neku nebrauks. Es domāju, tev ir līgums, es domāju, nu, nē. Es domāju, nu, es arī negribēju tā aizbraukt, zin kā, nu, tā. Sanai doties, gribēju normāli aizbraukt tā, ka, nu, viņi saprot, ka viņi kļūdījušies paši, a tur, zin kā, bandīts ap pieredzi, un tad es braucu apakaļ to 6 kilometrus, gaidu visu dienu to direktoru, parunāties, saka, davai parunājamies. Tas neceļ klausuli, gaidu tajā ofisā, nu, no 9 līdz 4. Gaidīju visu laiku, sūti īziņu, zvan trenerim. Treners arī tāds normāls, viņš arī, nu, gaida to prezidentu, jo es gribēju, nu, vienkārši parunāt ar viņu, davai, nu, viss, man jābrauc mājās, nevar palikties. Līgums ir nepareizs, es esmu vajadzīgs ģimenei, man ir vienalga viss. Beigās neceļ, es ņem uzrakstu īziņu. Ja tu neesi pēc 5 minūtēm, uz redzēšanos tiekamies tiesā. Jo, nu, man bija juridisks pamats, es negribēju tiesāties. Es gribēju, nu, visu mierīgi. Paspiežam rokas un es braucu mājās. Atlidoju? Pēc tam 3 minūtes čalis klāt ir. Tur izrunājamies, viss kārtībā, jā, viņš tur saprot, saka, veči, jūs tur, nu, es tādu neprakstīšu manī ģimene, es viņam arī tā arī teicu. Es braucu tāpēc, kad es vajadzīgs ģimenei, viss man, nu, es vienkārši braukšu mājās. Viņš tur man sāka kaut ko stāstīt, davai tu... Aizbrauc pie ģimenes. Trīsreiz, jā, aizbrauc pie ģimenes, tur trīsreiz nedēļa apbrauc, nu, kaut kā vispār tur sviest sāk dzīt, es saku, nu, nē, viss, es braucu mājās. 14. februāris, viss. Beigās sarunājam, jā, visas brauc mājās, tur pa nakti, viss priecīgs, jā, tur bams no ceļa noskrien, vēl grāvī iekšā kaut kādā Lietuvā laukos, tur vispār bez, sanāc tā, es brauc vienkārši, jau tumši jau bija, pa nakti, ziema bija, priekšā izkrits baļķi, nu, baļķenieks. Es domāju, nē, nu man jātiek mājās, negribu kaut ko braukt tur, gaidīt, kamēr atbrauks, davai apsto shortcut kaut kā, zin kā, mauc caur kaut kādiem mežiem, caur kaut kādiem laukiem, brauc, bum, grāvī iekšā visu tur, uz lauku palieku. Sēžu, tur vispār neviena māja, vispār nekas nav. Sēžu, mēģinu izbraukt, nevar, gaidu, nakts tums, 14. februārs. Pa laimi tur, zin kā, vēl kaut kāda mašīna brauc, tie man tur paņem, aizved uz Jonišķiem. Galvenais es vēl, zin kā, tajā brīdī bija visiem alga. To mašīnu atstāja, domāju, tam vecim saka, še, paņem, es ņem iedevu tur ko 100 eiro, davai paņem, aizved to mašīnu rīt uz stajanku, es atbraukšu pakaļ, iedu, nu, samaksāšu tev vēl. Uzdun sensim, sensis atbrauc un pakaļ aizdod uz mājām. Tāda krimināla komēdija vēl atstāsīt kaut kā. Nākošajā rītā zvanu čalim. Čalis man saka, klausies. Mašīna pārdev. policija atbrauc. A es te nepiefiksēju, ka nu, no notikuma vietas, tad es aizbēgts esmu. Tas tur arī tam iedevs naudu, tur nu,
Karoči tur beigās sanāca, jā, tur mīnusos iebrauca to Lietuvu tādos, kad maz neliekās. Bet nu tiku beigās prom, bet pats labākais, nākšajā rītā, es tajā pašā vakarā sazinījos ar Spartaku, jo viņi arī interesējās Edgars. Gaureč sarunāja, viņš saka, davai visas šodien bērgu biļets, rīt brauc uz Turciju. Es saku, paga, mierīgi, zin kā. 4. februārs vēl. Man jātiek uz mājām vēl tur, viņš saka, visas jau rīt brauc, viss sarunā. Nākšajā dienā viņš nopērk biļeti, es lidoju uz Turciju. Zvan no rīta federācija zvan, klausies, tavs transfers atnācis. Mēs ar to žuļīgi sarunājām, paspēdām rokas. Tas, ko izdarīs, paņēmis iesniedzis transferu. Nu, kad viss, tad aizslēdz ciet. Un atkal sākās tur epopeja, bet, nu, es saku, paldies Dievam, es vienkārši tur tiku vaļā un vēl daudz man prasīja, kā vispār tas bija iespējams. Tur divas klubas samainīt. Tā kā tas bija interesants stāsts. Nu, ko? Atgriezies Spartakā veiksmīgi? Jā. Pagājušo sezonu arī nobeidzis Spartakā? Jā. Kopā 200 spēles vairāk virslīgā. Bet tu atskaties atpakaļ. Nu, tagad Spartaks bija pagājuši gadu, nu, virslīgi visiem labi zināma. Nu, tie, kas seko līdz, protams, tie atceras, kāda bija pagājušā sezona, kas notiek ap virslīgu. Bet, ja tu salīdzini to pagājušo gadu virslīgā un ja tu salīdzini to gadu, kas notika tur, kur tu sēdēji uz bēņķa Ventspilī. Ja tu salīdzini tās divas virslīgas. Nu, tā pāris īsumā, ja tu viņus salīdzini. Nu, ja salīdzini, protams, tad kvalitāte bija lielāka. Tāda Žavaronkovs, Kačānovs, kas tur vēl bija. Nu, visi izlases spēlē. Smirnovs Māris, kas tagad ir arī lielās izlases stafā, man tāks, ja nemaldos. Iespējams. Nu, tur nebija vairs puikas tādi, ka tagad tur bija reāli veči jau, nu, pieredzējuši. Un, tad, un ja salīdzinu tagad, nu, tad mūsdienu šajiem spēlētājiem vispār tur vispār ne tuvu viņi tur nebūtu. Ne tuvu. Bet tehnika ziņā vai arī tieši tajā? Vispār tieši tīri visā. Nu, sāksim ar attieksmi un beigsim ar tehniskajā izpildījumā spēles izpratnē visā. Un tas, nu, man liekas, tas bija, nu, cits līmenis vispār. Labi, mēs arī, zin kā, nevaram to salīdzināt, tāpēc, ka tagad futbols ir dinamisks, viņš ir ātrs, savādāk, bet, nu, tās kvalitātes, tā domāšana un spēles izpratne un fiziskais tas vispār, nu, tāds, nu, tur nevar vispār salīdzināt. Labi, līmenis bija augstāks tad, bet kā jau skatāmies uz pašu virslīgu, nu, kas apkārt notiek virslīgu? Tas ir skatītāji, interese, nu, kādas sīkās detaļas, ko vispirms, nu, tu jau koncentrēji uz savu darbu sezonas laikā. No, varbūt nesaties apkārt, bet tomēr, kas līdz tevim atnāk? Nu, tajā ziņā mums ir reāli tas tā izaugsme, tomēr daudz gadu pagājuši. Nu, izaugsme ir tikai tiem klubiem, kuri strādā pie tā. Nu, tas ir pagaidām Rīga, Malačijā attīst, jo, nu, iegulda, teiksim tā, tur ir vajadzīgs finanses. Bija Jelgava, kad Ainārs Tamisārs, tagad tāds ir direktors, laikam jaunais Jelgavas, ka Tamisārs ar visu ģimeni reāli strādāja pavēlti starp citu. Tas bija Jelgavā, atgriešanās, jā. Kad bija, jā? Tas bija, nu, tad bija reāls darbs ar līdzjutējiem. Bija tādi cilvēkam patikās to darīt, kas bija entuziasti, kam, nu, vienkārši viņi ķēra kaifu no tā, ka viņi varēja to darīt. Viņi pa to neko nesaņēma. Bet viņi vienkārši bija tajā procesā iekšā, viņi visur bija līdzi, viņi visu darīja, un to var izdarīt. Vienkārši tagad visi domā, ka viss ir no naudas ir. Viss mērās naudā. Visu grib mērīt naudā. Bet, nu, bet naudā, bet, kas ir uzreiz? Jā, arī. Naudā, kas uzreiz ir. Ilgtermiņš laikam Latvijas futbolā? Nē. Tas ir ilgtermiņš, tas ir vispār Latvijā kā nācijai tāds nav, man tā liekas vismaz. Visi bija tagad uzreiz. Par izlasi atgriežamies. Sākumā teicu, nu,
ievadot vispār visu mm-hmm. ievadot, teicu, ka tev ir 13 spēles izlasēm. Mm-hmm. Pareizs cipars? Jā, pareizs. Es saskaitīšu. Ir. Vienkārši skatos Latvijas futbola federācijas mājaslapā, tavā profilā rādās 8 spēles. Tas tur varbūt ir kaut kādas oficiālās, ja? Tās ir draudzības spēles un kvalifikācijas spēles. Tad Baltijas kausa tur vienkārši ir noņemts nost, ja? Droši vien Baltijas kausa un vēl pret Dienvidu Koreju pārbaudes spēle. Bet Wikipēdijā tev ir 10 spēles tikai. Mhm. Nu, viņi tur skaita par savām. Kādās ziņā, man ir 13 spēles, un tur, tas ir punkts, tas ir punkts. Nav, nē, ar situāciju nav daudz, nē, nav daudz, tāpēc es viņu zinu, 13. Nē, nu kā, tas var ir realitāte, nu kā nav daudz īstenībā. Manuprāt, 13 arī ir jānopelna 13 spēles. Nu jā, nedod. Visiem mums, ja skatās caur visiem sarakstiem, visiem nav 13 spēles. Viņus ir jānopelna. Nu jā, nu pirmo pusgadu reāli es nobraukāju līdz tikai. Nu, pirmo pusgadu nobraukāju līdz, gaidīju mierīgi, pacietīgi, ierakumos savu izdevību. Jā, ejam tālāk. No visām tam 13 spēlēm, kur tev ir reāli tādā atmiņā? Nu, to, ka šī, tā ir tava spēle. Vienalga, vai tās ir sliktas emocijas, vai labas, vai ir vienkārši spilgtas, vai arī... Un pa lielam Eiropas kvalifikācijā pilnīgi viss. Nu, tas, man viņas nav daudz, tāpēc man katra spēle nav tāda viena? Tāda? Man visas spēles. Nu, es saku, nu, ja ņem tur pirmā spēle Skonto stadionā, pirmā spēle Liepājā debī 3 minūtes. Bet, nu, zini kā, katrai spēlē savs pret Eiropas čempionātiem Portugālē. Starp citu, Portugāla tās baumas, vai tā ir realitāte, ka tev bija 30 pār 39, nevis 30 pār 30 pār 39 bija? Tas bija par Čehiju, kas man, nu, ko saka, tā bija labākā spēle vispār tieši kvalitātes ziņā par Čehiju. Jā, 39 bija. Bet pa, nu, noklusēja vai? Nē, nu ko, doks pienāk pie manis, saka, viņš skatās man, viņš saka, tu vari spēlēt? Es saku, dok mazām nedomā. Viss antibiotikas un, nu kā, nu, zini kā, man tās spēles visu, nav, man tās spēles nav tik daudz, es sapratu, es gribēju spēlēt. Protams, atkal veselais saprāts nesaprat, ko viņš dara, jo pēc tam es gandrīz nomiru, jo antibiotikas bija lietojis, super slodze tur nenormālākā, un man pēc tam es mēnesi, kamēr vispār organisms atapās, jo bija, nu, ļoti grūti. Nu, deļ viens kaut kādas spēles. Tik crazy. Kā atmiņā vārdu pat Ungāriju? Pirīt. Viss saka, pirīt iedeva, bet... Ietriec, normāli. Protams, jā. Tas... Arī aizmuka īstenībā toreiz diezgan labi. Nē, nu, zini kā, protams, es saku, man katra spēle izlasē bija notikums. Katra sekunda uz laukumu, katra minūta vienalga atrašanās tur. Man tas bija jau kaut kas. Bet tu jūti to visos džekos, tajās 13 spēlēs, ko tu esi spēlējis. Nu, nevajag saukt vārdus, tur tas nav svarīgi šobrīd, bet ir visiem bijis tas iekšā. Ok. šogad atgriezies ne tikai Saldu, bet arī atgriezies pirmajā līgā. Jā. Arī, īsumā, pajautājot pa pirmo līgu, nu, kei tu vēl neesi aizdījis nevienu spēli šogad, bet kā tev tās sajūtas ir pirmā līga toreiz? Viņai arī bija augstāks līmenis, vai arī tur gan šobrīd pirmā līga ir tomēr spēcīgāka? Nu, es domāju, šogad viņi būs spēcīgāki nekā iepriekšējos gadus. Nu, dēļ leģionu arī. Tas ir skaidrs. Vai viņi bija spēcīgāki nekā... Pirms tam, kad es pēdējo reizi biju, man 15, es atceros 15, un tad arī bija diezgan spēcīga. Pirmā līga bija multibanka tāda komanda. Nu, tur tas jau, jā. Bija spēcīga, bet, nu, varbūt atkal es ņemu uzreiz tās kvalitātes. Tur bija tāda, kas jau fiziski spēcīgāk tur bija, jo viņi trenējās, nu, vairāk nekā tagad, es domāju, komandas. Un tīri domāšanas ziņā.
Bet šogad būs ļoti spēcīga pirmā līga. Tas ir tā, kā es domāju. Vienkārši, kāpēc tā jautāju, jo tajā laikā es vienkārši spilgti atceros, bija vēl bumbu padevējs. Es arī. Padevu bumbas, tad mēs spēlējām, kā jūs pirms pazīst arī Čeku Lajos Aleksandrs. Jā. Nu, izteikts, tur es nezinu, vai es neesmu to vienīgais nepārbaudīju, vai ir pārsists viņu 49 vārtu audā vienā sezonā pirmajā līgā. Bet vienmēr licies jocīgi, kāpēc tāds spēlētājs, nu tas ir stāsts cits, tas nav atkarībā uz nu, nav uz tevi attiecinājums, bet kāpēc tāds spēlētājs nepabija virslīgā un nebija augstākajā līmenī. Tāpēc tas jautājums par radās, vai tiešām tā milzīga atšķirība bija pirmā līga un virslīga. Kad nu, ja tu esi tur bombardieris tāds pirmajā līgā, tu netiec virslīgā. Nu, vai tas ir individuāls? Tajā laikā bija savādāk. Nu, tāpat kā tagad īsumā, pirmā līga un virslīga, nu, ir atšķirība. Nu, ir atšķirība. Labi, to es tagad šogad izbaudīšu uz savus ādus, kāda ir tā atšķirība, bet nu, ir atšķirība. Pagājušajā gadā es biju pāris reizes, man sanāca apskatīties pirmo līgas spēli. Nu, ir tur atšķirība, ka tu tagad pārbaudzi spēles, spēlēja arī ar pirmās līgas klubiem, laikam virslīgas. Un, nu, tie rezultāti ir... Tur 8-0 kaut kas. 8-0, nu, tas vienkārši izsaka visu. Un tā ir tikai viena spēle, tā nav visa sezona, iedomājies. Ja tev visa sezona ir, nu, tādā līmenī jānospēlē, tā kā, es domāju, tāpat tā atšķirība paliekās. Īpaši šogad top komandas, kas ir Rīga, Ventspils, Liepāja, kas ir jau viņiem kvalitatīvi spēlētāji sāka braukt. Kā vispār runāt saldu? Nevis saldu, bet saldu slīvumu. Oi, tas arī stāsts ir. Pirmā mums bija Mārs Landmans. Galvenais treneris. Saldinieks, jā. Pirms diviem gadiem laikam bija izlasēji. Mums bija tāds tā kā ēnu dienas vai kāds. Bija Lēvons ieradies. Bija arī. Lēvons bija ieradies uz izlases nometni Radisonā. Un tad mēs ar Māri tā kā, nu, mēs zinājām viens otrs, zin kā saldinieki, bet mēs tā nebijām, ceļi nebija krustojušies. Es tur pa savām lietām, Māris tur pa savām lietām. Un tad mēs sākām kaut ko, Māris sāk uzrunāja par to, kad uz ārzemēm kaut ko palīdzēt, kādu nometni norganizēt, kādu turnīru. Nu, un tā mēs sākām lēnām aizbraucu vienreiz uz Greifswaldi. Otro reizi, un pat pa laikam, jā, mēs Māru runājām, mēs kontaktējāmies, un, protams, viņam jau tā doma sen jau bija. Viņš jau sācis bija plānot, tad šeit futbolu attīstīt, saldu. Un pa lielam, jā, pirms, ja Mārs trīs gadus apakaļ to visu sāka plānot jau, skatīties, kā to varētu izdarīt, visas tās papīras, juridiskās lietas. Tad es pieslēdzos nu, kādu gadu apakaļ, pusotru gadu apakaļ, tad mēs jā, tā konkrēti apsēdāmies un nonācām pie viena tā mērķa, kas mums ir, ko mēs gribam sasniegt. Un tad arī tā arī sākās tā sadarbība ar Lēvon. Pareizi pateic? Līvon. Līvon. Ja Mārs, Līvon. Mārs man vien... Cerījumies skatītājiem. Nav Līvon. Nav ļoti daudz variantu īsimā. Ļoti daudz labi. Bet ir Līvon. Bet, ok. Jā. Nu, un tā mēs sākām sadarbību, un tā mēs sākām kopīgi veidot to visu projektu. Un tagad esam nonākuši, jā, kad... Pateicoties Mārim, ir pirmā līga. Septembrī, es nezinu, vai to var teikt vēl. Es pagaidām paklusēšu. Varbūt īsimā, jā. Jā, to vēl noslēpums. Šito. Starp citu, sakojam mums, nepalaišas garām jaunumus, sakos kaut kādā rizumā. Bet jā, nu jā. Trīs būs. Nu, un tad mēs... Tā mēs arī sadarbojāmies, un tā kā šogad
izdomāju arī, kad viss pietiksies. Tur, kā tas saucās, virslīgā, profesionālajā līmenī, lai gan no profesionālais un tur ir tālu vēl virslīgā. Tas ir mans tāds viedoklis, ņemot vērā visu. Un pirmajā līgā, jā. Labi, ja paliekam nost, paņemam nost biogrāfiju, tad pāris jautājumi. Tu zināji to, ka šobrīd pēc transfer market datiem, cik tu maksā, tu zini? Cik tava vērtība ir? Bija, nezinu, pagājušajā gadā 150. Tu esi audzis, atnākot uz līmeni. Šobrīd tu esi 175. Tas ir īstenā, interesanti, pagaidām esi vērtīgākais pirmajā līgā. Bravo! Tā kā, nu, bet godīgi, mums ir tas gods, skatītājiem. Esam jūs pagodinājuši ar lielāko transferu summu. Bet labi, ejot tālāk. Tāds arī nenopietnis bišķiņ. Iedomājies, tev pieder klubs? Mhm. Kāds? Ārzemēs. Bārs? Bārs vai futbolklubs? Nē. Futbolklubs. Bārs, nē. Es domāju, bārs, tu prasi. Nē, futbolklubs ārzemēs. Tev ir liekas 1 miljons, un tev jānopērk obligāti viens Latvijas spēlētājs. Mm-hmm. Kurš tas būtu? Kurš tas būtu šodien, un kurš tas būtu vispār? Visam laikiem. Sāksim varbūt ar visiem, pa visiem laikiem, kurš tas būtu. Viens vai divus? Viens. Man ir divi. Nē, viens. Nu, ja divi. Nevar. Nu, man ir grūti izvēlēties, tur ir divi. Labi, nosauc abus. Nosauc divus. Nu, viens būtu Kaspars Sīkstēns un Mārcis Soša. Kāpēc tāda varianta? Tas ir pa visiem laikiem kopā? Nu, kurus es nopirku savā klubā, tu prasi. Jā, nu pa visiem laikiem kopā. Jā, pa lielam es nopirku vispār tad 5. Ok, un uz doto brīdi? Nu, uz doto, jā, kur ir aktīvi, spēlē, jā. Tad ir Oš un X. Jā, bet vispār, kas jebkad ir spēlējuši? Kas jebkad spēlējuši? Jā, bet ir latvieši. Vispār latvieši. Jebkad. Vienu spēlētāju. Vienu spēlētāju. Un šobrīd tev ir aizsardzības monstrs, tev ir vārtos monstrs. Un tad trešajā pozīcijā. Tā, kas man varētu būt? Man droši vien uzbrucēju vajadzētu labi. No kuru? Mums ir divi tādi ļoti. Divi ļoti spīdējuši. Droši vien jau, ka Marijāna Pahara. Marijāna, jā. Labākajos laikos. Labākajos laikos. Vai es kaut kā, ka tu redzi, satiku viņu. Nē, labākajos laikos. Labākajos, jā. Ok, nu par sezonu. Par sezonu, ko tu vispār sagaidi tā godīgi? Un, jā, ko tu sagaidi pašu sezonas? Nu, pirmkārt, jā, būs grūti. Tas ir uzreiz. Viens no teica, ka būs viegli? Būs ļoti grūti. Labi, teikšu, ļoti grūti. Skatoties visas tās komandas, kas ir. Nu, pa lielan mēs esam outsideri. Negribas tā sev saukt, bet nu tā ir. Tas, ka mums būs jāpierāda, ka mēs tādi neesam, tā ir cita lieta. Bet pagaidām, nu, mēs esam tur, kur mēs esam. Bet mēs zinām, ko mēs varam, un mums ir vienkārši jāpierāda, ka mēs tādi neesam, jo, nu, pa lielam es domāju, ka daudz domā, ka, nu, Saldus, zin kā, no otrās līgas tagad ienākuši te vietējie džeki, nu, kas te vispār notiekās, bet, nu, mēs tagad nopietni strādājam, veidojam kolektīvu, trenējamies, iestrādājam visas lietas un mēs, jā, mēs nopietni gatavojamies, jo gribam pirmkārt, jā, palikt pirmajā līgā, nosargāt pirmo līgu un, jā, Dievs dos, protams, augstāku vietu izcīnīt. Un ko tu novēlu līdzjutējiem? Līdzjutējiem es novēlu pirmkārt būt pacietīgiem, jo es saku, pirmā sezona daudziem čaļiem arī būs pirmajā līgā un otrā līga, pirmā līga, tas arī ir, nu, ir atšķirības. Būt pacietīgiem, atbalstīt. Mēs mēģināsim viņiem
sniegt futbolu, kas viņiem tiešām, ot, kas viņus piesaist, lai viņi nākt un skatītos. Kad viņi atnāk, ot, tiešām viņi aiziet, ja arī mēs zaudējam spēli, viņi aiziet mājās, ot, kad, nu, ot, bija laba spēle, nu, zaudēja, nu, bet čaļi izdarīja visu. Tad vērtējiet lūdzu nevis rezultātu, bet vērtējiet attieksmi. Protams, rezultāts arī būs vajadzīgs. Nu, rezultāts, protams, visi vajag rezultāti, bet vairāk jau laikam tomēr ir šogad svarīgāk tomēr parādīt to attieksmi un to cīņas par. Jo nu, beigās to arī cilvēki jau jutīs. Nu, pa lielam, jā, tā attieksme uz laukumu un pret līdzjutējiem, tā cieņa, komunikācija ar viņiem un tiešām ar to spēli, pateikt viņiem, nu, lai viņi nāk, ja arī būs kāds zaudējums, lai, es saku, lai viņi aiziet mājās un nevar sagadīt nākošo spēli. Tas ir, ko es novēlu skatītājiem. Un, jā, un mazliet atvērties. Mazliet atvērties tajos. Tas būs tavs uzdevums. Bet, nu, nākt un izbaudīt spēli, jo, nu, būs interesanti. Būs interesanti, mēs esam daudzas lietas iestrādājuši un iestrādājam vēl tieši spēles modelī, mūsu spēles filozofijā. Tā kā es iesaku visiem atnākt un apstīties mūsu spēles klātienē. Nu, vēlreiz atlicāt pie tā kā kopā un pie līdzutējiem, to visu salakot kopā. Tu esi spēlējis tātad Īrijā, kur bija tūkstošiem skatītāju. Tu esi spēlējis izlasē. Izlasē, protams, nu, protams. Kur arī izlasē, bet tā es domāju, ka ikdienā. Tu esi bijis tur, kur ir tūkstoši, tu esi bijis tur, kur svilpo vēš tribīnēs. Jā, pagājušo gadu virsmu. Jā, negribēju. Negribēju teikt, bet jā. Nu, diemžēl, nu ko, tur nav kas liep. Jā, bet, nu, cik būtu tas skaits tribīnēs, kad tu dabūsi, dabūt to enerģiju un nu, tev iedot to enerģiju. Cik tev vajadzētu cilvēks tribīnēs? Nu, tribīnēs, nu, šitās maziņās tribīnītes, kas mums ir pilnas un, protams, apkārt arī laukumam. Un, bet galvenais jau zin, ka nav būt tajās tribīnēs, bet arī atbalstīt. Un, jā, varbūt, nu, tas būs tavs uzdevums un iemācīt arī cilvēkiem atpūsties, zin kā, savādāk. Atpūsties, atnākt, paskatīties futbolu, parunāt ar draugiem, vienkārši labi pavadīt laiku. Nevis tikai, zin kā, plika futbola spēle, bet, nu, kaut kas vēl vairāk, ko arī es zinu, kad arī klubs pie tā strādā. Un uz to arī mums ir tas virziens, kad tā nav tikai spēle, bet tas ir kas vairāk. Tas ir pasākums. Tas ir pasākums. Jā, tu nozag man. Nu, jo, nu, tā ir man, tā arī man ir, nu, tā ir mana tā kā domāšana, ka tam ir jābūt tā. Kas Latvijā, es mums dažos arī aizmirstās, ka futbola spēle tomēr ir beigās kultūras pasākums. Jā. Savā, nu, tādā vai tiešā vai netiešā nozīmē, bet viņš ir pasākums un futbols vienkārši ir tā sasaudaļa. Nu, galvenā sastāvdaļa, jā. Bet ir sastāvdaļa. Nu, galvenā tā ir. Pie pārējā mēs noteikti strādāsim. Tāpēc, nu jā, tev, ko es novēlu, forša sezona. Forša sezona, lai viss izdodas. Bez traumām noteikti. Noteikti bez traumām. Lai ir tie tās pilnās tribīnes. Lai viņas ir skaļas. Un jums skatītāji novēlu to, lai jūs aiziet mājās un gribat rauties atkal atpakaļ uz nākamo spēli. Paldies tev par šo garo interviju. Teikšu milzīgi paldies, tiekamies noteikti vēl un tiekamies. Ar jums tiekamies skatītāji futbola stadionos tieši Saldus stadionā ir īpaši. Un neaizmirstat arī piesakot mūsu lapām, kur sakos jauna informācija, jauns materiāls. Paldies jums par uzmanību. Atā. Atā.